Ar parādniekiem par nesamaksāto veselības aprūpas pakalpojumu slimnīcas visā Latvijā cīnās jau gadiem, taču vienots risinājums, kā šo naudu atgūt, joprojām nav rasts. Katra slimnīca izmanto tādas metodes, kuras var atļauties, taču iegūms ir neliels. Šāda problēma pastāv arī Balvu un Gulbenes slimnīca apvienībā, kur 5 gadu laikā parādu summa pieaugusi par vairāk nekā 70%. Balvu un Gulbenes slimnīca apvienība abās pilsētās kopā nodrošina pa 80 gultas vietām stacionētajiem pacientiem. Šo pakalpojumu abās slimnīcās vidēji gadā izmanto ap 4300 pacientu, no kuriem gandrīz puse paliek parādā. Neredi parādnieku statusā nonāk arī tie iedzīvotāji, kuri nesamaksā obligāto pacientu iemaksu par kādu no slimnīcas sniegtajiem pakalpojumiem. Rezultātā Balvu un Gulbenes slimnīca apvienībā kopējā pacientu parādu summa uz šobrīd ir 68 000 eiro. Parādsaistības ir izveidojušās jau pēdējo 5 gadu laikā, un ja mēs salīdzinām tīri procentuāli, tad tas veido apmēram pieaugums 73%. Jo ja bija 39 tūkstoši 12. Gadā, tad šobrīd jau tie ir 68 tūkstoši. Tik liela summa ir ļoti nozīmīga reģionālo slimnīcu uzturēšanā, jo par šo summu būtu iespējams vienu mēnesi nosegt medikamentu izmaksas stacionāru pacientiem, samaksāt par apkuri elektrību vai, piemēram, nodrošināt 40 ārstu darba algu. Tiek arī atgūtas summas, jo no kopējām parādsaistībām, no kopējā apgrozījuma apmēram tāda ir 50%, kas ir šobrīd nenokārtotās saistības. Bet mēs, protams, ceram un darām visu, lai viņas tiktu atgūtas. Un arī cilvēki maksā, ir iespēja to darīt ar pagarinātajiem līgumiem, pagarinātajiem samaksas termiņiem un arī, teiksim tā, ka to, ko ir iespēja darīt un katram personīgi risināt šo situāciju, tā arī tiek izmantota. Tā kā pateikt, ka viennozīmīgi nemaksā neviens nevar. Maksā, cilvēki maksā diezgan gudprātīgi tie, kas ir viena daļa, un ir arī, protams, daļa, kas ir negodprātīga, un to mēs nevaram ietekmēt un mainīt. Daļa pacientu godprātīgi cenšas samaksāt parādu summu ilgākā termiņā. Tomēr, kā uzsver Gunita Vasiļeva, ik gadu slimnīca apvienības spiesta norakstīt daļu parādnieku summas no kopējā apgrozījuma kā pilnībā neatgūstamu. Ir arī parādsaistības, kas tiek norakstītas, jo pacienti ir miruši, un līdz ar to šī parāda ir vispār neatgūstami. Un tā summa ir apmēram 12% no kopējā apgrozījuma. Problēma par nesamaksātajiem veselības aprūpas pakalpojumiem apstiprina arī Gulbenes slimnīcas ģimenes ārste Linda Ūdre, kura saskārusies ar pacientiem, kuri nemaksā vai nu sociālā statusa vai negodprātīgas rīcības dēļ. Ir tas pacientu līdzmaksājums eiro 42. Parasti jau visi samaksā daudz nekurni, bet gadās, kad cilvēki domā, kad arī tas ir pa daudz, kurš tiešām to nevar samaksāt un kurš vienkārši uzskata, ka tas ārsta pakalpojums īsti nekas vērtīgs nav. Tas ir tīri likumiskā veidā. Mēs varam iesniegt parādu piecinējiem, kas arī tiek darīts, bet tas tik tiešām tiek darīts noteiktas ļaunprātības gadījumos, ko mēs arī paši konstatējam, ka tā jau ir negodprātīga rīcība. Ļoti daudz arī problēmu tiek risināta sadarbībā ar sociālo dienestu. Un, ja ir iespēja, es labprāt pateikt paldies mūsu sociālā dienesta darbiniekiem, gan Balvi, gan Rugāji, gan Gulbeni, kas ir mums snieguši ļoti lielu atbalstu. Arī sazinoties ar šiem cilvēkiem, šiem darbiniekiem, viņi arī ļoti labi pārziņ šo situāciju, kas ir izveidojusies konkrētajos pagastos, pilsētās, un arī palīdz tādā veidā ar šiem pabalstiem arī sekt slimnīcai pacientu parādas. Vēl paliek arī, protams, tiesvedības, bet, diemžēl, tas ieguvums ir ļoti, ļoti niecīgs. Slimnīca apvienībā norāda, ka vismaz 30% nemaksātāju no kopējā pacientu skaita veselības aprūpas pakalpojumu izmanto atkārtoti, jo ministru kabineta noteikumi paredz, ka slimnīcai nav tiesību atteikt neatliekumā palīdzību jau esošiem parādniekiem.